Sveicināti skatītāji! Šajā raidījumā stāstīsim, kāpēc pārbūves Valmierā izskatās Strauta iela. Dosimies aplūkot arī 24 km garo zaļā dzelzceļa maršrutu, kas ved no Rūjienes līdz Meisakilai. Pastāstīsim arī to, kā pēc 10 gadiem pārsteidza Valmieras vasaras teātra festivālu savā jubilejā. Un dosimies apciemot pāris mājas kafejnīcas. Valmierā pabeigta Strauta ielas pārbūve un izrādās, ka šo ielu varēs izmantot ne tikai autotransporta līdzekļi, bet ielai piegulošo labiekārtoto teritoriju varēs izmantot arī kā pastaigu un atpūtas vietu. Kā tas viss strādā, stāstīsim jau nākamajā sižetā. Valmierā ir noslēgusies Strauta ielas pārbūve, kas tika uzsākta pagājušā gada rudenī. Ņemot vērā faktu, ka šī iela ir daļa no pilsētas centra, to bija nepieciešams savest kārtībā, kas nu ir godam izdarīts. Iela ir pārveidota ļoti dramatiski, ļoti radikāli, un to jau vairs negribētos saukt tikai par ielu, bet principā jau par ārtelpu un jaunu skvēru. Un tas arī ir tas, kas ir šobrīd tapis. To vairs mēs nesaucam par ielu, bet ir izveidots jauns skvēriņš, kurā mērķis arī ir ilgāk uzturēties, nevis tikai izskriet cauri, kā tas varbūt bija līdz šim. Un vieta ir ļoti nozīmīga, tā savieno gan vecpilsētu, gan arī izceļ šīs dabas vērtību, Rātas upītes tuvumu. Ir akcents arī likts uz un atvērsts skats uz teātri, tā kā visas šis savienojums ir ļoti, ļoti būtisks. Darba veikšanas laikā būvniekiem ir nācies sastapties arī ar izaicinājumiem. Tomēr priecē fakts, ka par spīti tam būvniecības darba process nav būtiski ieildzis. Protams, izaicinājums bija arī tas, ka bija jāņem vērā visas piegulošās teritorijas un komunikācijas, kas ir zem zemes. Un arī jau būvniecības gaitā vēl radās papildu prasības par atsevišķiem komunikāciju atzariem, kas, protams, būvniekam sarežģīja visu pasākumu, kā arī tas, ka, protams, tirgus darbu nepārtrauc. Un arī būvniecības laiks bija salīdzinoši īs. Tas lielākais izaicinājums bija tiešām tā mazā teritorija, kurā bija jāizvērtē ļoti daudz un dažādas funkcijas. Un, manuprāt, projektētājiem tas ir diezgan veiksmīgi arī izdevies, jo viņi ir izvērtējuši gan gājēju plūsmas, gan velosipēdistu plūsmas, gan galvenos skatus, un tātad arī šīs vēsturiskās galvenās akcentus un liecības, kas viss ir ierespektēts. Un tādā veidā ir izveidotas, kas varbūt šobrīd gala rezultātā pat varbūt nav jūtams kā atsevišķas zonas, bet tajā pašā laikā šajā teritorijā ir atsevišķas 5 zonas, kas ir viena daļa, ir pati savienojums ar Tērbatas ielu, kas ir tā kā ieeja šajā ielā. Ierasts, ka šeit lielākā cilvēku kustība notiek tirgus dienās, ka tirgu ierodās gan pilsētnieki, gan arī pilsētas viesi. Tādēļ aicinājums ikvienam pievērst uzmanību šeit uzstādītajām ceļzīmēm, lai zinātu, kur auto drīkst droši novietot stāvēšanai. Novietošanas vietas viss ir apzīmēts, ceļzīmes ir izvietotas, viss ir saprotams, tikai vienkārši tam visam ir jāseko līdzvadītājiem, kā arī iedzīvotājiem un tirgus apmeklētājiem ir sakārtot infrastruktūra, kur varētu gan apsēsties, gan pastīties, kā no malas viss izskatās tā kā tiešām labi. Autovadītājiem, ko es arī iesaku un vienmēr es teicu, ka braucot pa šīm visām sakārtotām vietām, pilsētas un arī ielām, tad būtu jāpievērš uzmanību ceļzīmēm, kā tās ir izvietotas. Jo ceļzīmes tiek izvietotas, lai autovadītājs saprastu, kur viņš drīkst braukt, kur viņš drīkst apstāties, kur viņš nedrīkst apstāties un tā tālāk. Lai atgriežoties no iepirkšanās tirgu nebūtu nepatīkami pārsteigumi, ieteicams arī pārliecināties, vai nenovietojam automašīnu invalīdiem paredzētajās stāvvietās. Un mēs arī kā pašvaldības policijas darbinieki arī brauc apseko šīs vietas ne tikai kā ir novietot transporta līdzekļi, bet arī skatāmies, lai šī infrastruktūra netiktu sabojāta. Apsekojam šīs vietas un tiešām un arī visiem iesaka, priecāsimies par katru izveidoto jaunu sakārtoto vietu un skatīsimies arī līdzi, lai tiešām netiek bojāts un kaut kas iznīcināts, jo tas jau viss ir priekš mums gatavots. Pašvaldībā vēl piebilst, lai pārbūvētā iela un tai apkārt esošā infrastruktūra kalpot pēc iespējas ilgāk, aicinājums cilvēkiem pret to izturēties saudzīgi. Bet nākamajā sižetā dosimies aplūkot jauno 24 km garo zaļā dzelzceļa maršrutu, kas ved no Rūjienes līdz Meisakilai Igaunijā. Tas ir brīnišķīgs veids, kā aplūkot dabas ainavu, to izstaigājot vai izbraukājot ar velosipēdu.
Lai veicinātu turismu un atdzīvinātu vēsturiskās dzelzceļa līnijas, atklāts jauns zaļā dzelzceļa posms no Rūjienas līdz Meisakilei Igaunijā. Vairāk nekā 20 km garais maršruts ved pa kādreizējo šaursliežu dzelzceļu un tagad pielāgots kājām gājējiem un velobraucējiem. Tas bija iztrūkstošais posms Latvijas un Igaunijas zaļā maršruta tīklā, un tas solās pārsteigt ar ainevisku daudzveidību. Rūjiena Meisakile, jāsaka, tā ir tāda savvaļa, tā es to varētu saukt. Šeit nebūs daudz turisma objekti, bet šeit ir ļoti daudz dabas. Un tā daba ir apkārt maršrutam, jo maršruts ved cauri gan arī kādu brīdi gleznainām ainavām uz laukiem, gan arī caur purviem, kuri ļoti skaisti izskatās dažādos gada laikos. Un jāsaka arī, ka šis ir tas posms, kur gan jāuzmanās, gan arī reizē nē, šeit ir dzīvnieki un visdažādākie. Un, protams, Igaunijas pierobeža ir arī slavena ar lāčiem. Bet vismaz cik mēs esam grozījušies pa šo maršrutu un darbojušies līdz šim, nevienu lāci vēl neesam sastapuši. Viņi visticamāk baidās no mums. Un, protams, nobraucot nedaudz no maršruta, ir arī dažādas apdzīvotās vietas, kur ir dažādi vēsturiskas vietas, vēstures pieminekļi, dižakmeņi. Tas viss ir mazliet nobraucot no maršruta, bet tā kulminācija patiesībā ir pašā Meisakilā, kur ir saglabājusies arī sliežu drezīne. Var pabraukt ar to, var iekāpt vēsturiskajā vagonā un pabaudīt to industriālo mantojumu tieši Meisakilā. Jaunā maršruta Rūjiena-Meisakila atklāšana pulcēja lielu velobraucēju skaitu. Daudzi šo 24 km garo posmu mēroja pirmo reizi, taču ir tie, kuri mēģinājuši pa to braukt iepriekš. Es esmu jau braucis, kādreiz mēģinājis, kad vēl nebija labi iekārtots, tad bija ļoti grūti izbraucams, drīzāk viena daļa bija tikai ejams, laužot krūmus un tā tālāk. Tagad, kad viņš ir labi iekārtots, ko jūs sagaidat no tā? Vērtu braukšanu, nenolūzuši kokus un zarus un ātri nokļūšanu pēc igauņu gardumiem. Kā bija rakstīts tajā aprakstā, tur ir mierpilns rimts brauciens līdz Meisikulei. Mēs tā arī sagaidām. Ar jauku ainavu? Jā, bez dunduriem. Maršruts Rūjiena-Meisakila bija iztrūkstošais posms Latvijas un Igaunijas zaļā dzelzceļa tīklā, kas savieno Limbažu Masalacas un Vīlandes Meisakilas līnijas. Tagad, pateicoties šim savienojumam no Limbažiem vai Valmieras, līdz Igaunijai var nokļūt pa tiešu un ērtu maršrutu, bez liekiem apkārtceļiem. Patiesībā tas ir vesels tāds savienojums, uz ko Igaunijas kolēģi jau sen cerēja un uzrunāja pašvaldību. Izmantojam dzelzceļa infrastruktūru kā labu dzelzceļa posmu, jo viņa pusē viss bija sakārtots no mazās pilsētiņas Ābjas līdz Meisakilei. Un viņi teica, ka ļoti aktīvi igauņi dažādi kooperatīvas grupējumi vai grupas brauc un izmanto un labi atpūšās, bet pietrūkstot tālāk turpinājums tam visam. Šodien ir turpinājums, un mēs domājam, ka arī nākamais turpinājums Rūjiena-Masalacas sekos, jo posms no Masalacas līdz Limbažiem arī jau ir apdzīvots. Maršruts daļai pielāgots arī cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Piemēram, informācija uz stendiem pieejama taktilajā rakstā un audiogida veidā, latviešu, igauņu un angļu valodās. Viņi pamatā ir kam? Viņi ir kājām gājējiem, velobraucējiem, šajā gadījumā arī cilvēkiem ar kustību ierobežojumiem, tātad viņiem jābūt piemērotiem arī, ne visam, ja mums pagaidām nē, bet posmiem, kas būtu izbraucami ģimenes ar bērniem. Tātad trīsritenīši, varbūt cilvēki ar invaliditāti. Tātad jābūt drošam ir, lai tur nebūtu mašīnas, smagais transports, jo tas ir bīstami un viņi tik ātri nevar norēģēt uz to. Maršrutā izveidots jauns grants segums, uzstādītas norādes, ceļa zīmes, soliņi, informācijas stendi un atpūtas vietas. Upju šķērsošanas vietās sakārtots to segums un braucēju drošībai ir uzstādītas margas. Vēl šī projekta laikā plānots uzstādīt elektrovelosipēdu uzlādes vietu un remonta staciju Rūjienā. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē. Palieciet ar mums un stāstīsim, ar ko pārsteidz Valmieras vasaras teātra festivāla savā 10. gada jubilejā. Un kopā aplūkosim arī, kā aizvadītas mājas kafejnīcu dienas Valmieras novadā. Ir pagājuši 10 gadi, kopš Valmieras vasaras teātra festivāls dzīvo dažādās Valmieras vietās un arī vietās Valmieras novadā. Nākamajā sižetā ielūkosimies, kā savā jubilejā
tas mūs pārsteidza. Šogad Valmieras vasaras teātra festivāls svin nozīmīgu notikumu. Jau 10. reizi Valmiera kļūst par Latvijas teātra sirdi, pulcējot māksliniekus, skatītājus un radošo garu. Pēc 7 gadiem atgriežamies varbūt tā vērienīgāk pašā pilsētas centrā. Ja iepriekš tas bija tāds liels ciemats, kur mēs uzbūvējām tur pie Ozola, tad šoreiz tas ir daudz mazi iestudējumi apkārt. Ir liela publiskās daļas programma un, protams, ļoti interesanta, blīva, nopietna teātra mākslas programma ar izrādēm, kuras veidojuši starptautisku mākslinieku komandas. Tās ir pavisam mazas staigājums izrādes, kur bērni ved pieaugušos pie rokas caur pilsētai. Būtiski, ka festivāls allaž bijis domāts plašai auditorijai. Līdzās izrādēm pieaugušajiem programmā īpaša vieta ierādīt arī bērniem. Šogad vairākas izrādes veidotas tieši pašiem mazākajiem skatītājiem, ļaujot viņiem pirmoreiz iepazīt teātra burvību. Ielūkojāmies, kas tur kustas, ģimenes līdzdalības izrādē ar pastaigas elementiem. Mēs vēlamies, visu mūsu radošā komanda, lai ģimenes savienojas cauri uzdevumiem. Varbūt tā nav tipiskākā izrāde, kad visu noskatāmies, visu saprotam, bet šeit droši vien ir tas arī, cik es ieguldos un cik es pavadu kvalitīvu laiku, tas droši vien ir par to. Un tas jau ir, ja mēs pamanam un neskrienam, tad tas laiks paliek kvalitīvāks, un tas vēstījums droši vien ir par to. Izrāde, kas tur kustas, norisinājās šķietami netipiskā, bet vienlaikus valdzinošā vietā – Gravā pie Rātes upītes. Tieši šī izvēle atklāja Valmieras vasaras teātra festivāla īpašo būtību. Jau 10. gadu teātris ir ārpus ierastā, gan telpiskā, gan mākslinieciskā ziņā, meklējot jaunas formas un vietas, kur satikt skatītāju, kas izrāžu veidotājiem vienlaikus ir arī liels izaicinājums. Tajā tā ir pastaigas izrāde, katram soļa garums ir cits. Man liekas, tīri tehniskas lietas ir vissarežģītākās, jo šīs visu Valmieras grava to aptvert un apiet apkārt, un mums arī izrādējas, kāpēc nevar visu aptvert. Un es domāju, ka tas bija pats grūtākais. Mazāk, man liekas, jo bērni ir atsaucīgi un varbūt ir grūti dabūt viņu uzmanību, bet es nedomāju, ka tas ir tik grūti. Ja viņš nav noguris, viņam būs uzmanība, un bērni ir ļoti forši. Izrāde rosina pamanīt, nesteigties un mazliet pavērot to, kas notiek dabā. Kas tur mīt, kas tur kustas, vienlaikus izjūtot kopības sajūtu. Augam kā milzīgs dižakmenis. Tur mēs kopā un izaugam milzīgi. Dižakmenis. Nu, vairs nav opiņā, nu ir opiņā. Bet tepat netālu aiz Valmieras novada pašvaldības ēkas tiek risināti patiesi nostāsti un 10 festivāla gadu laikā pieredzētais saturs pieaugušajiem, jeb festivāla jauniestudējums, koplietojamie stāsti. Tur netur dramaturģija sakarīgi, netur ir kaut kāds... Lūk, arī tā problēma. Lūk, arī tā problēma, Jāni. Tu visu laiku domā par savām aktiermeistarības virsotnēm un režīs piruetēm, ka tu nesaproti. Teātris, tā ir tā sajūta, tā ir misija. Man kā Endijas saka, ka mēs mēģinām pasauli padarīt labāk. Tā kā Keiti Perry uzšā kosmosā. Ilga vai nesāc, jā, ļauj sievietei lidot kosmosā, jā. Kā top izrādes un kas notiek pēc tam? Teātra festivāla radošā grupa vairākas nedēļas mitinās Jāņa Enkmaņa dienesta viesnīcā. Tieši tur meklējam izrāžu esence, idejas, humors un atmiņas. Parasti ir tā, ka ir tās 3 nedēļas uz vietas, un tad ir tā, ka pirmajā nedēļā ierodoties ir tā, Valmiera, otrajā nedēļā ir tas darba dunu jau tāds mazliet. Un 3. nedēļā, lai arī cik Valmiera nebūtu jauka, tu gaidi tad, kad tas noslēgsies, un tu brauc mājās tāds, saguris, bet priecīgs par padarīto. Un tā ir tā festivāla kaut kāda tā gaistošā daba, ka īstenībā mēs nospēlējam pāris izrādes, un viss, kas paliek, ir pāris ziņu sižeti. Vakarā vienmēr kāds uzraksta, tu tiešām nenāks ārā pasēdēt. Un tad, kad tu kaut kur ej, vienmēr kāds paprasa, kur tu ej? Un tev vienmēr ir kāds, kurš no tavas istabas var izdzīt tur ielidojuši irsi. Jā, uz palodzēm vienmēr zēd puķis. Un tev tās nav jālaista. Īstenībā tiešām bija ļoti grūti, jo to stāstu ir tik daudz, jo tie ir 10 gadi un to mākslinieku ir ļoti daudz un katram ir ko pastāstīt. Un, protams, tad, kad mēs vācām materiālu, bija tā, es tur baigi neko neatceros, es tikai zinu, ka ir tur tā sajūta. Un tagad, kad mums bija ģenerāla mēģinājums un kad mēs tā kā jau tojamies finišam, visi pēkšņi sāk atcerēties savus interesantos stāstus. Un mēs domājam, kur jūs bijāt agrāk? Bet man šķiet, tas arī tad mērķis ir sasniegt šīs izrādes, kā tieši
apstāties, paskatīties, novērtēt un padomāt par to. Jo mums tas ir, mēs atbraucam uz Valmieru uz 3 nedēļām, bet, piemēram, komendantiem tas ir kaut kā pavisam savādāk. Viņam tas ir mazs īsts posmiņš visā garajā gadā. Mums tikai tā sajūta, ka mēs esam kaut kā atbrauc un mainam, bet realitātē mēs jau esam tiešām tikai maza daļa no kopmītņu dzīves gada ciklā. Teātra festivāls vieno. To spilgti apliecināja festivāla 10-gadēji veltītais dzimšanas dienas notikums, retrospektīvās pop-up izstādes 10 reizes vasara, svinīgā atklāšana. Tās veidošanā iesaistījusies liela daļa līdzinējo festivālu mākslinieku, apliecinot, ka šī vide nav vienreizējs notikums, bet paliekoša kopiena. Vasaras gaidītākais notikums, vasaras emocionālākais, siltākais, labākie draugi. Bet laiks īstai gardēdībai. Nākamajā sižetā mēs apciemosim 2 mājas kafejnīcas Valmieras novadā. Viena, kas ir uzkrājusi pieredzi jau vairāku gadu garumā, bet otra, kas viesus uzņēma pirmo reizi. Radoša kņada, darba duna un garda ēdiena smarža. Valmieras novadā jau 5. reizi norisinās mājas kafejnīcu dienas. Šoreiz viesus uzņēma 26 kafejnīcas, kur katra piedāvāja unikālus ēdienus, viesmīlību un īpašu gaisotni. Šī tradīcija kļuvusi par īstu novada gardēžu svētkiem, kur apmeklēt varēja gan pavisam jaunas mājas kafejnīcas, gan tādas, kas piedalās jau vairākus gadus. Piemēram, mājas kafejnīca Bauņu Bullīša sēta. Šīs ir mūsu 4. gads. Mudina atkārtot tas, kad mēs paši vienu vakaru kārtojoties nosmējāmies, ka nekas tā nemotivē vienu grupu cilvēku saņemties, savākties un nedēļu no vietas bez lielas atpūtas izdarīt kaut ko, sakopt vidi, meklēt kaut kādus oriģinālus risinājumus vietām, kas varbūt nav tās pašas skaistākās mūsu saimniecībā. Un tas satraukums, kad tā neziņa, kas kā būs, bet beigās viss ir labi. Ģimenes saimniecībā šeit, Bauņu Bullīša sētā, Matīšu pagastā saime kopīgi audzēja lopus. Viss, kas izaudzēts pašu rokām, godam nonāk arī uz galda. Šogad fenomenāli tā mūsu pieredze, jo vakardien jau pirmajā dienā izpildījām 2 dienu paredzēto normu, kas mums bija tāds patīkams šoks un tikām galā. Par to paši ar sevi varam lepoties. Atsauksmes, kas nāk apakaļ ļoti foršas un pozitīvas un visiem visgaršo un stāst, ka mums ir atsevišķas ēdienkartes sadaļas, kurās mums pat vajadzētu iet un mācīt pavāriem, kā būtu jāgatavo. Cilvēki ir ļoti pārsteigti par to, cik labi var garšot lielopu gaļu, kas principā jau nav pats populārākais, varbūt ne ēdiens, ne gaļa vispār, ko parasti jau ēd tikai vistu un cūku. Un mūs tas atkal priecē, jo tā tad ir ļoti liels tas ieguldījums veikts, lai popularizētu lielopu gaļu kā tādu, un arī jēra gaļu, kas mums šogad ir jau vairākās ēdienkartes pozīcijās un ir pieprasīta. Ir vasarīgs augusta laiks, un cilvēki bauda kopā būšanu, dabu un ļaujas gardēdībai. Lai izjustu kārtīgu mājas kafejnīcu garu, devāmies arī uz Rāmatas pagastu. Šeit mājas kafejnīca viesus uzņem pirmo reizi. Mums ir kafejnīcas nosaukums Kautsmindas garša silbodē, jo mana vecā mamma Vilma ir beigusi Kautsmindi. Un tā mums radās tā ideja par to, ka mēs varētu kaut ko, lai saglabātu, lai pieminētu, to saimnieču gods. Jā, jo viņi cepa tortes, viņi gatavoja ēst, un tas man tā kā nāk mantojumā līdzi no vecās mammas un no mammas, jo viņas bija abas saimnieces. Un vēl arī vecā mammai bija māsica Ainstanta Spirga Valmierā, kas arī bija godu saimniece. Un es jau kā mazu meiteni, kā pusaudzis, man ņēma līdzi uz kāzām,
Es palīdzēju gatavot, apkalpoju galdus. Tā man bija tāda pieredze. Bet tad es vienmēr gāju tā kā palīgs. Bet šoreiz ir tā, ka man bija jāuzņemās tas gods un jāorganizē. Un tā arī vienreiz visi sanācām kopā. Ojā ar meitu ieminējās, un es nekad domāju piedalīties mājas kafejnīcas dienās. Es saku, nē, bet kāpēc nē? Un tad bija tāds pārdomu laiks kaut kādi mēnesis, vai vajag vai nevajag, jo tu vairāk sāk prātot, jo saprot, ka vai var to izdarīt. Bet beigās saņēmāmies, pieteicāmies, labi, pirmoreiz pieteiksimies uz to pirmo anketu, var jau pārdomāt vēl, bet tad gājām līdz galam. Mājas kafejnīcu dienas ir bagātīgas, saimniekiem piedāvājot gan savus iecienītākos ēdienus un dzērienus, gan nelielas izklaides un atpūtas brīžus. Valmieras novadā mājas kafejnīcu dienas tika aizvadīts ārkārtīgi krāšņi, gardi un sirsnīgi. Man izdevās paviesoties visās 26 mājas kafejnīcās, un tiešām no tīras sirds var teikt, ka tas bija ārkārtīgi skaisti. It sevišķi satikties ar visiem mājas kafejnīcu saimniekiem un kaut pāris vārdiem aprunāties ar viņiem. Varu teikt no mājas kafejnīcu saimnieku puses, ka lielākoties viņi nebija gaidījuši, ka būs tik liela atsaucība no viesu puses, un arī tajās kafejnīcās, kurās bija jāpiesakās iepriekš, ieplūda viesi no tuvākām un tālākām vietām bez iepriekšējas pieteikšanās un laipni tika uzņemti kafejnīcās. Raidījuma noslēgumā dažas ziņas īsumā. 10. augustā 3:00 ik viens aicināts uz īpašu koncertu Rubenes baznīcā. Pasaules koklētāju nometnes izskaņā uzstāsies grupa Iļģi. Tās agrīnajā sastāvā izceļot stīgu instrumentu saskaņu un saspēli. Iļģi, agrie gadi. Šoreiz Ilga Reizniece, Zane Šmite, Māris Muktu Pāvels, Egons Kronbergs. Būs arī muzikāli pārsteigumi no koklētāju nometnes dalībniekiem. Ieeja koncertā par ziedojumiem Rubenes baznīcai. Bet 6. septembrī Kocēnos jau 11. reizi svinēs Kokmuižas svētkus. Ik viens aicināts baudīt bagātīgu svētku programmu un vēsturisku noskaņu. Neatņemama un apmeklētāju allaž gaidīt svētku sastāvdaļa ir Muižas tirgus, kas norisināsies Kokmuižas pils parterā no 10 līdz 3. Dalībai tirgu aicināti pieteikties amatnieki, mājražotāji un stāda audzētāji. Pieteikšanās norisinās līdz 17. augustam un pieteikuma anketa publicēta pašvaldības tīmekļa vietnē valmierasnovads.lv. Bet Valmieru Muižas kultūras biedrībā aicina uz jaukiem un sirsnīgiem vakariem augustā. Brīvdabas kinoseansi un dzīvās mūzikas koncerti, kas norisināsies Valmieru Muižas parkā un Alus dārzā. 15. augustā 9:00 grupas Alejas koncerts, 21. augustā 9:00 animācijas filmas Traumas seans un tikšanās ar filmas producentu Matīsu Kažu. Savukārt 29. augustā 9:00 grupas Satellites LV koncerts. Lai izdodas notvert savu augusta pasākumu Valmieras novadā. Uz tikšanos!